Latvijas hokeja virslīgā klāt 7. Zelta spēle Mogola ledus hallē. Urbats šajā sērijā atspēlējušies no 0-3, panākts 3-3, savukārt Mogola izlaiduši 3 uzvaru pārsvaru. Urbadam šodien vārtos Mārtiņš Raitums, savukārt Mogola mainījuši vārds ar Henri Janš vietā stājies Renārs Kazanovs. Pievēršam uzmanību Henri Janš cepurītai. Viņš uzskata, ka Mogola jau ir 2017. Gada čempioni, bet vai tas tā būs? Skatāmies turpinājumā. Sākumā gan vairāk momentu un labākas iespējas Kurbadam. Šeit Macijevskis iekrīt vārtos, viņam tur bija laba saspēle ar Tomu Hartmanu. Nespēja viņš Kazanovu pārspēt un galu galā pašam Aleksandram tiesneši arī nozīmē 2 minūšu sodu. Vairākumā Mogola tāds īsti bīstams moments tā arī nespēja izveidot šeit viens no uzmetieniem Rustam Begova izpildījumā, bet pēc pirmā perioda 0-0. Otrajā Mogola tieši sākumā vairāk mēģināja iet uz priekšu, bija arī pa kādam momentam šajā epizodē Andris Siksnis met, bet Mārtiņš Raitums nosargā vārds, izdara Mārtiņš Raitums visu, kas viņam jāizdara, bet 1-0 tomēr panāk Kurbats, vairākumā Toms Plūks komandas kapteins. Fenomenāli precīzi pret vārtsarga muguru un 1-0. Kurbats vadībā ļoti radoši nospēlē Toms Blūks un Ogars Kurbada rezerves coliņš var priecāties. Oļeks Sorogins, protams, pārdzīvo. Tīpaši šajā brīdī, kad vēl viena iespēja Kurbadam, tomēr virsū vārtsargam uzmet Edgars Brāncis. Noslēgumā vēl viena iespēja Mogola. Šeit vārti tomēr netiek gūti Ziemiņš. Met pa vārtiem, bet jāuzteic aizsargs Galkins pēdējā brīdī viņš traucē. Noslēdzošais periods šajā mačā uz priekšu metas Mogola, protams, viņiem jāatspēlējas un pašā trešā perioda sākumā viņi to arī spēja izdarīt. Edgars Kurmis nospēlē ļoti pacietīgi un Tomam Blūkam pirmo vārtu autoram trapa kājām arī patrot ceļu vārtos un neizšķirts 1-1. Oļeks Sorokins beidzot arī var ļaut vaļu emocijām. Mogola izlīdzina rezultātu trešā perioda pašā sākumā. Pēc tam viņam arī iniciatīva vēl pāris momenti. Šeit viens no tiem atkal Ziemiņš. Tur labi spēlē, bet Gipters viņu aptur vārtu priekšā. Perioda izskaņā ļoti daudz momentu bija Kurbanam. Kurbats vairāk gribēja uzvarēt un galu galā veiksmi arī viņam uzspīdēja. Edgars Brāncis gūst vārtu uz 2-1 Kurbada labā. Ļoti veiksmīgi nospēlē šeit Edgars Brāncis iet līdz galam, trāpa pa ripu un trāpa arī vārtos. Renārs Kazanovs nespēja saprast, kur ir ripa. Ogars Kurbats var priecāties, beidzot viņi ir vadībā, skatāmies Edgara Brānča kustības šajā uzbrukumā. Un īstajā brīdī viņš bija īstajā laikā un 2-1 Kurbats vadībā. Pārdzīvo Edgars Brāncis, viņš saprot, ka tas var būt uzvaras vārtgūms un tā tas arī ir. Kurbats pēc 3 gadu mokām zaudējumiem visos iespējamos finālos beidzot uzvar Latvijas hokeja virslīgā. Visi ogri var priecāties, visi Kurbada fani var priecāties un līksmot. Pirmais čempionu tituls šīs komandas vēsturē Latvijas hokeja čempionātā. Kurbats uzvar pirmo reizi un īstiem vīriem arī pa kādai asarai acī pelnīta uzvara Ogres Kurbadam.